žēlastība jums un miers no mūsu Dieva, Kunga Jēzus Kristus. Sveicu jūs šajā skaistajā rudens dienā Cēsu Baptistu draudzes namā, kur atkal svinam svētdienu, svinam sadraudzību savā starpā, svinam sadraudzību ar mūsu Kungu. Un šie svētki, kā jau svētdiena, ir viņa godam. Aicinu, vienosimies un lūksim Dievu. Tāpēc Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu žēlastību. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums atklājies ar savu vārdu. Mēs Tev pateicamies, ka varam Tevi pazīt kā mīlošu Tēvu, kā žēlastības un mīlestības Dievu, kurš ar rūpēm un gādību uzlūko šo pasauli, kurš ar rūpēm un gādību nāk pie ikviena sirds durvīm, lai klauvētu. Arī šodien, kungs, lūdzos lieto katru vienu, kas kalpo, vai ar dziesmām, vai ar sludinātu vārdu. Kungs, lieto katru vienu kalpotāju tavam godam, lai tas vārds, kas tiek izdziedāts, un tas vārds, kas tiek pasludināts, lai tas aizskar cilvēku sirdis. Lūdzos, kungs, tavu svētā gara spēku caur šo izrunāto vārdu, kas tiks sludināts. Kungs, stāvi klāt tiem brāļiem un māsām, kas šodien dažādu apstākļu dēļ nav varējuši būt mūsu vidū vai tiem, kas vēl ir ceļā. Un šajā laikā īpaši lūdzamies sargā. Sargā, kungs, no visām slimībām, no visām kaitēm. Sargā mūs no visa, kas mūs varētu kavēt Tev tuvoties. Ne tikai šodien, bet arī mūsu ikdienā. Sargā mūsu domas, sargā mūsu sirdis un svētī darbu, ko darām. Lai tas ir Tavam godam, Kristus vārdā. Amen. Mēs kopīgi dziedāsim, un tā būs 130. dziesma. 130. dziesma. Beidzot topiet stipri savā kungā un viņa varanajā spēkā. Bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāvēt velna viltībām. Jo ne pret miņas un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām
šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Tāpēc satveriet visus Dieva ieročus, lai jūs būtu spēcīgi pretī stāties ļaunā dienā un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Tātad stāviet savus gurnus apjozuši ar patiesību, tārpušies taisnības bruņās, kājas apāvuši ar apņemšanos kalpot miera evaņģēlijam. Bez visa tā satveriet ticības vairogu, ar ko jūs varēsiet dzēst visas ļaunā ugunīgās bultas. Ņemiet arī pestīšanas bruņu cepuri un gara zobenu, tas ir Dieva vārdu. Ar visām lūkšanām un lūgumiem lūdziet Dievu garā ik brīdi. Tai pašā nolūkā esiet nomodā un pastāviet savās aizlūkšanās par visiem svētajiem, arī par mani, lai mana mute droši atvērtos runai un es bez bailēm varētu sludināt evaņģēlija noslēpumu. Viņa važās kaltais vēstnieks es esmu un to gribu sludināt bez bailēm, kā man tas pienākas. Amen. Sēdieties, lūdzu. Mēs pēc, nu, tūlītās pēc maza mirkļa klausīsimies svētrumu, kurā mums, kuru šodien mums sludinās Zigmārs. Un es aicināšu Zigmāru tāds kalpot ar vārdu. Prieks visus redzēt, sāksim lūkšanu. Debes Tēvs, atver mūsu sirds, lai šajā brīdī, kad mēs pārdomājam Tavu vārdu, lai tas ir kā dzīves gara tāds pieskāriens, ka mēs nevis teorētiskās lietas saprast ar prātu, bet mēs kādas lietas varētu saprast ar sirdi, ar to Tavu nodomu, tām lietām, ko Tu mums māci. Un lai tajā brīdī, kad mēs šķirsimies, ka mēs katrs varam paturēt sev kādu lietu, ko varbūt citam varbūt tas tāds labs atgādinājums, citam varbūt kāda jauna lieta, kas nav dzirdēta, bet lai mēs neaizējam no Tava namu tukšā, to mēs lūdzam Kristus vārdā. Amen. Nu, šis ir tāds interesants laiks ar to, kad nu, no vienas puses sāk parādīties daudz krāsainas lapas un no Rīgas puses vismaz sestdienas rītā, tad ja labs laiks, visi brauc šeit uz Vidzemes pusi, un atkal citi saka, vai Vidzemnieki saka, nu tās skaistās lapas jau ir citās arī vietās, un nav jau Siguldu vienīgā vieta vai Cēsis, nu, mums tie kalni nav, bet vismaz tā no vienas ielejas puses uz otru skatoties var redzēt to panorāmu, un pļaujas svētki ir bijuši, Dievs ir devis tādus laikapstākļus, kad ir iespēja kādas ražas izaudzēt, un no vienas puses mēs saskatāmies uz to sezonu, kas ir bijis, un tojās mums būs vairāk svēti vienlaicīgi, nu, tādiem neticīgiem Halloween būs iecienīti, un tad bērni būs visu kaut kādās drēbēs saģērbušies, bet kā ticīgi cilvēki mēs jau zinām, ka tur nav tikai tādās krāsās vai tēlā, tādā tērpā ietērts bērns, bet ka tur apakšā ir daudz lietot simboli un ka tur nav viss tik tīrs, kā izskatās. Un, protams, ka mēs varam teikt, tas jau mums to neatiecās un pāris gadus apakaļ bija bildes no Rīgas, kad dzīvokļu durvis, kuras nav zināms stāsts, bet nu, viņas vienkārši ir apmētāts ar krāsu. Nav zināms, vai nu, tās durvis nav atvērušas, vai pa mās koņšas iedeva vai kā, bet nu, no vienas puses mēs varam it kā teikt, ka jā, tas jau mums neiespaido, no otras puses, ka mēs redzam tās sekas, kad tomēr tiek atnestas līdz. Bet tas pats datums 31. oktobrs jau ir arī citiem notikumiem saistīts. Mēs visu laiku esam it kā koncentrējušies uz to Halloween lietu, bet tad tie ir reformācijas. Tad, kad sākās Mārtiņš Luters pienaglo savus 95 tēļus pie baznīcas durvīm, un ir labi, ir sevišķi tad, ja nāk tie svētki tuvāk, reformācijas svētki, mēs paši varētu ne tikai dzirdēt par tām 95 lietām, bet kad, nu, vai vismaz kādas mēs varam pateikt, kas tad ir tas, kas neapmierināja.
toreiz tam Mārtiņam un Luteram, un kas ir tās lietas, kuras varbūt mēs patreiz saredzam, un ik pa laikam ir labi, ka mēs kādas lietas saredzam, kas ir bijis nepareizs, un kas ir tas, kas, kas ir vajadzīgs atkal mūsu laikā, kādas lietas atjaunot. Bet 31. oktobrs ir vēl lielāka svētka, un tie, kas tur saka, mums jāsaglabā mūsu tradīcijas, un kā, uz ko tam mūsu tās tradīcijas balstās? Mūsu tradīcijas balstās uz dainām. Bet visi kaut kā aizmirst, ka 31. oktobrs ir Krišana Barana dzimšanas diena. Un, un neviens viņu nesina, kaut arī mēs sakam, visu mūsu tradīciju balstās uz dainām. Tas, kas ir vācis tās dainas, viņš tajā dienā vispār tiek aizmirsts. Tā kad tas, tas datums mums tojas, un ir labi, kad mēs, mēs redzam lietas, kas tiek darītas, un, un mēģinām arī saredzēt, vai tur ir apakšā kaut kāds zemteksts, vai tur ir lietot kaut kāds simbols. Un ja tur ir lietot, tad kādi viņi ir lietoti. Un, un citreiz jau mēs kaut kādas lietas darām un sakam saviem bērniem, un nu, nosacīt jau viņas, nu, jā, mēs ir kā mānamies, bet, nu, nezinu, piemēram, Ziemassvētkos dāvanas te uzdāvinās Ziemassvētku vecītes. Mēs visi zinām, ka reāli jau vecāki ir tie, kas nopirkuši, atveduši, ielikuši tam, tajā maisā, bet, nu, tas jau nav tāds liels negatīvs iespējas, bet to, ko mēs citreiz varbūt neapzināmies, bet vecāki to, ko apzinās, kad tad, ja bērni pēc tam saskatoties citus tur sakrāsojušies, nevar gulēt un murgo, un, un tie, kas saka, nu, tas jau nekas nav, tas tikai joki, nu, ka, ka mēs redzam, ka tur tomēr ir sekas, un, un kad mēs viņus nevis ignorējam, bet mēs viņus izprotam, jo tiešām tur ir daudz lietas, kas ir lietotas, ar simboliem, un tur nav viss tik tīrs, kā izskatās. Bet šajā dienā gribu aicināt pārdomāt uz kādu citu jautājumu. Pagājušā sestdienā mums bija Latvijas Baptistu draudžu savienības garīdznieks saiets, un doktors Ilmārs Hiršs mums aicināja savās pārdomās arī izmantojot šo iepriekš lasīto Bībeles citātu no vēstules Efeziešiem, ar ko tam mēs cīnāmies. Un tas, tas atgādinājums, kas ik pa laikam mums visiem ir, kad mēs jau ne jau cīnāmies pret cilvēkiem, bet mēs cīnāmies, nu, tur tiek lietots pret vairākām tām lietām. Un citi, tad, kad es publicēju to, to Bībeles pantu, tad atkal, tad, kad parādās valdībām un, un, un varām un ļauniem gariem šīs pasaules telpās, tad atkal citi sāk tur uzpūst lietas, nu, kad tu tur aģite gāst valdību un teikt, valdība ir slikta, bet Bībeles lasīšanas kontekstā tur būtu jāstāst bišķiņ plašāk, jo nu, viens ir mūsu latviešu tulkojums, tad jau vislabāk būtu, ja mēs tīkam pie ordināla teksta, vai angļvalodā ir daudzi portāli, kuri pieejami komentāri konkrētam Bībeles pantam, un tur jau mēs, mēs redzam arī citas lietas, un tajā jautājumā, nu kā tu kristietim būtu jātiecās pret valsts pārvaldi, tad, nu, mēs jau pēdējo 100 gadu laikā esam redzējuši, ka ir citas lietas, kuras no viens puses saka, bet kristietim skatoties uz tām lietām, būtu jāizvērtē, vai tas tiešām ir lieta, ko būtu jādara. Nu, piemēram, nacistu laikā liels noziegums bija slēpt otru cilvēku, tāpēc, ka viņam ir nepareizā tautība. Un liels pārkāpums skaitās otra cilvēka dzīvības saglabāšana. Nu, kas liekas absurdi, kā tas var būt, ka tu nosacīti saglabā otru cilvēku, bet no tās valsts likumdošanas brīža tu esi pārkāpējis. Vai cits padomu laikā tiek stāstīts lietas, kad parādīsim mums pēdējo kristieti, padomu savienībā ticīgi nav vajadzīgi, bet tajā pašā laikā mēs jau redzam pavisam kaut ko citu. Padomu savienība beidzās otrais pasaules karš, Pētera baznīcas tornis nodeg un padomu savienību par saviem līdzekļiem atjauno Pētera baznīcas torni. Viņi sponsorē baznīcas atjaunošanu. Mēs redzam to, ka padomu laiks, 60. Gadi, baznīcas, nu, kurām bija vēl telps pieejams, viņas ir pārpildīts, jo ir, ir divkalpojumi un, un svētru un skan vairāk kā stundu un neviens tur nečīkst, kad pa ilgu. Vai kuri pārbās 60 cilvēku orķestrs? Nu, mēs, mēs no vienas puses kā dzirdam to padomju savienību būs pēdējais kristies, bet tad, kad mēs apstāmies īsti uz tiem vēstušu notikumiem, ir pavisam savādāk. Un, protams, ka tas ir laiks, kas patreiz mums nav, jo
mēs uz doto brīdi nepiedzīvojam Latvijā ticības vajāšanu. Bet neatkarīgi no tā, kā mēs to gudri sakam, tomēr mūsu ikdienā, es domāju, ka mēs daļai piedzīvojam. Tad, ja mēs visi dziedam mūsu tautas lūkšanu, Dievs sveitī Latviju, visiem ir cieņa, bet tad, ja kāds kolektīvā saka, ka viņš ir ticīgais, tad citreiz viņš tiek izsmiets, jo, nu kā tad tu tici, bet tajā pašā laikā mēs taču visi lūdzam to pašu. Sveitī mūsu zemi, lai vīri nevis ir piedzērušies un kaut ko aprieguši, kaut ko tur besakarīgi runā, bet ka viņi dzied no prieka, un ka, lai mūsu meitenes ir tās, kas zied, un kļūst skaistāks ne tikai fiziski, bet arī garīgi. Un tā lūkšana, ko mēs lūdzam. Ja? Un lai mēs visi varam dejot un priecāties aiz laimes, ka šī ir tāda tiešām svētīta zeme. Tā kad tā nosacīta ticīgo vajāšanas ir bijušas visās laika periodos un arī pašreizējā Latvijā no atkarībā no kolektīva, kas tam mums tie ir apkārtēji un kādi viņi ir. Bet mēs līdz galam arī varam bieži dzirdēt tos stāstus, kad arī pašreiz ticīgais atrodoties Latvijā, kur himnā ir tautas lūkšana, daudz tomēr piedzīvo vajāšanas ticības dēļ. Iepriekš mēs rakstu vietā lasījām par Dieva ieročiem. Un ir kādas profesijas, kuras Bībelē tiek izceltas kā priekšzīmīgas. Nu, piemēram, ja tagad kāds ticīgais teiktu, tev nevajag dakteris, tikai lūdz Dievu, tad ir sajūta, ka mēs droši vien ejam pretrunā Bībelē rakstītam. Jo tad, kad Pāvils raksta, tad vienā rakstu vietā viņš min, un pasveicina manu mīļo draugu ārstu Lūkasu, Lūkas evaņģēlija autori. Un šajā gadījumā šī profesija ārsts netiek kritizēta vai izsnieta, bet tiek teikts, ka tā ir laba profesija. Un līdzīgi arī ir karavīra profesija. Nu, Cēsis ir tā vieta, kur ir instruktora skola, daudz šeit mācās, un patreiz arī esošie kapelāni ir pabeiguši kādus instruktora speciālistu kursu un saņēmuši savu diplomu par kursu beigšanu. Jums šeit ir vieta, kur daudz cilvēki ar militāru tēmu saistīti, brauc un apgūst kādas lietas. Un es gribētu minēt arī, ka militārā profesija Bībelē rakstītajās rakstvietās arī bieži tiek izcelta kā priekšzīmīga profesija. Nevis tādu, no kura vajadzētu baidīties vai nedarīt vairāk, bet tādu, kurai citreiz ir ņemts kā piemērs. Tad, kad karavīri nāk pie Jāņa Kristītā, viņi prasa, nu mēs esam karavīri, vai mūsu profesija ir pareiza, vai mēs varam strādāt savā profesijā. Tad Jānis Kristītājs jau nesaka, maksimāli ātrāk beidziet dienestu, dariet kaut ko citu. Jānis Kristītājs saka, neaplaupiet citus. Un tas būtu vislabāk saprotams tajā brīdī, ja piemēram karavīrs ieietu pilsētā un viņam teiktu, tagad ir dienakts laiks, un tu vari darīt pilnīgi jebko. Jebko ņemt, jebko darīt, un tev neviens ne par ko nesodīs. Tad lielais jautājums būtu, kurā brīdī tu apstātos un nedarīt kādas lietas. Tu vari darīt, un tu netiks sodīts, bet kurā brīdī tu apstāsies. Un tāpēc ir šis Jāņa Kristītāja atgādinājums, neaplaupiet citus, vai neizspiediet citiem. Un otra lieta, esiet apmierināti ar savu algu. Lai nav tā, ka kāds piesola divreiz lielāku algu, vai pat 30% lielāku algu, un tu pāri uzreiz otrā pusē. Bet, un karavīra profesija, godīgi sakot, arī priekš mums, kā latviešiem, ir bijusi nozīmīga. Jo atcerieties to brīdi, kad Pēters, tad, kad Bībelē mums aprakstīts piemērs, kur ir šķīstie un nešķīstie dzīvnieki, un Kornēlijs, kas ir militāra persona, nāk, un tas lielais jautājums ir, vai vēsts par Kristu ir domāt tikai ebreju tautības cilvēkiem vai arī pagāniem. Tas būtu, nevis pagāns būtu neticīgais, bet pagāns citām tautām. Un šī atklāsme par nešķīsto dzīvnieku arī piederību bija lielā mērā pateicoties armijas cilvēkam Kornēlijam, kurš prasa kādu padomu. Un tā iemesla dēļ arī latviešu tauta, ja tauta, kas atrodas šajā teritorijā, un ir labi tas, ka mums Latvija ir bijusi patvērama zem ļoti daudzām tautām.
kad arī tā iemesla dēļ, karavīra profesijas dēļ, mēs varam teikt, evaņģēlijs ir atnācis arī pie mums. Par to latviešu tautu, nu, tur citreiz ir kāda pārpratuma, pirms Rīgas brāļu kapos tiek runāts, aizgāja pirmais viens no trījiem lietuviets bojā. Viņš ir miris 1915. Gadā, bet citreiz ir tīri tehnisks problēmas, jo uzskaitījums dokumentos ieraksts tautību sāk parādīties tikai sākot no 1920. Gada. Tā kad mēs tur bieži sakam, es tur latviets, ja, bet iepriekš, pirms 20. Gada, bija divi citi kritēriji. Kāda ir personas ticība un kāda ir valoda, kurā viņš runā, ja vieta, kurā viņš ir dzīves. Un tas jautājums īsti dokumentāli pierādīt, lai mēs varam vēsturiski pateikt, kurā brīdī sākās konkrētas tautības uzskaitījums Latvijas dokumentu sistēmā, tikai sākot no 1920. Gada. Bet atgriezīsimies apakaļ pie karavīra profesijas kā piemēra profesijas. Apostols Pāvils otrā vēstulē Timotejam otrā nodaļas trešā pantā saka un viņš aicina, lai viņš ir labs Kristus Jēzus karējums. Bet šajā konkrēta raksta vietā mums parādās vairāki tā brīža karavīra ekipējuma sastāvdaļas, un katra no tām sastāvdaļām mums ir kā tāds labs atgādinājums tām lietām, kas būtu jādara. Nu, pirmām kārtām gurnus jāapjož ar patiesību. Tā brīža karavīrs lieto ādas josta, kura ir apmēram 5 līdz 15 cm plata, lai ne tikai aizsargātu gurnus, bet arī būtu vieta, kur nostiprināt cīņas zobenu. Un droši vien visos laikos ir bijis tas lielais jautājums, nu kas tad ir patiesība? Jo sākot no Poncija Pilāta, un pašreiz mēs vairāk un vairāk piedzīvojam mūsu laikā, kad šis jautājums, nu kas tad ir patiesība, un tava patiesība var nebūt mana patiesība, ļoti grūti daudziem cilvēkiem ir pamainīt to šī brīža domāšanas maiņu. Jo pašreizajā brīdī ir divas vadošās lietas, kas mūsu sabiedrībā notiek. Pirmā lieta ir darīts viss iespējamais, lai no jebkā izslēgtu Dievu elementu. Mēs darām visu iespējamo, lai nekur nerunātu par Dievu. Jā, mēs ir kā formāli himnā, tautas lūkšanā to dziedam, bet mēs visu sakam, mums ir Dievs nav neko Dievs. Otra lieta ir tā saucamā hedomi. Mēs dzīvojam tādā hedomismu laikmetā. Hedomisms ir orientēts uz to, ka mēs visu laiku meklējam baudu. Visu laiku ir tāda baudas meklēšana. Nu ko, nu sāksim ar tādu. Mūsdienu templis nav baznīca. Mūsdienu templis ir veikals. Un visu laiku ir jāiet uz veikalu, kur tik pilnus grozes pirksim. Nosacīti, kā patērētāji, mums jau ir labi, kad ienāk tāds Lidls. Un cenas spiež uz leju. Tur Lidlam vispār bija tāda atklāšanas nedēļa, un tad vēl brīvdienu atlaidu, un visu laiku runājam par tiem banāniem, Lidla banāniem, bet un Lidlā brīvdienu, sestdienu, svētdienu banāns kilogramā maksā 19 centi, nu, un pāri arī spiež uz leju to cenu. Tā ka, nu, no vienas puses jau, protams, ka mums ir visiem interesanti, ka tas pārtikas cenas ir kļūst mazākas. Un aizceļojot citur uz Rietumu Eiropu, kur viņiem ir lielākas algas un mazākas pārtikas cenas vai apģērba cenas, mēs saprotam, nu, kaut kas ir nepareizi. Nu, šeit jau vajadzētu būt arī mazākām cenām, vai vismaz tādām pašām, bet ir kaut kā savādāk. Bet mūsdienu patiesība, kristietim vienmēr būtu jāatcerās, ka mūsu pamats ir raksti. Un, protams, ka citi var teikt, es domāju, es saprotu, un ir cits rakstuvietas, kurās mēs skaidrs saredzam kādas lietas, un citreiz mēs redzam kādas lietas, kuras varbūt mainīgas. Bet ko es gribētu aicināt, kad mēs visi, kā ticīgie, arī nevis tik daudz ieslīgtu tajā mūsdienu tendencē, es domāju tā, tu domā tā, bet ka mūsu kā kristiešu pamata avots būtu svētie raksti. Un tajos jautājumos, kur ir kādas neskaidrības, ka mēs nevis apstātos pie tā brīža, ka mēs teiktu,
ir kādas pārprotamas vai neskaidras rakstvietas, bet kad mēs tiešām meklētu atbildi primāri uz to, kas tad ir rakstīts Bībelē. Jo mūsu pašreizējās tendences ir tās, kuras nevienmēr būtu jāņem vērā, kaut arī daudz lietas tiek teiktas. Nu, pieņemsim, mūsdienu cilvēki saka, tagad viss balstās zinātnē. Un man nesen uzdeva jautājumu, vai teoloģija ir zinātne. Un es patreiz mēģinu iet tādiem konkrētiem pierādījumiem cauri, jo, protams, ka pirmās universitātes ir jau pamatā tur, kur apgūst teoloģijas priekšmetu. Un tas, kas noticis pēc laika, tas viss tiek it kā nogrūst smalā, kad ir mazāk svarīgs. Bet mūsu laika tendence ir visu izdarīt tādu relatīvu, kad nekam nav pamata, bet tajā brīdī, kad tiek runāts, nu, vai teoloģija ir zinātne, tad pašreizajā brīdī mēs varētu teikt, ka zinātne ir brīdī, tad, ja ir uzrakstīts kāds zinātnisks raksts. Un nesen kādiem cilvēkiem es prasīju, nu, ja jau tu tik ļoti zini zinātni, tad zinātniskie raksti ir publicēti zinātnisko rakstu krājumos. Vai tu vari nosaukt kaut vai vismaz vienu zinātnisko rakstu mājaslapu, kur tiek publicēti šie raksti? Jo tu tik daudz interesējies par to zinātni. Jo ir atsevišķi datubāzes, kurās šie zinātniskie raksti parādās. Un tas, kas notiek, tas cilvēks visu laiku runā zinātni, bet viņš pat nevar nosaukt rakstu, nevis krājums, bet datubāzes, kurās atrodas šīs zinātniskās datubāzes. Līdz ar to mums būtu ļoti uzmanīgi jāskatās, kas ir tās lietas, uz kuru lietu mēs balstamies. Ir daudzas nesmukas lietas. Ja jums ir iespēja paskatieties, uz ko balstās un grib balstīties mūsu likumdevēji attiecībā uz bērnu audzināšanas jautājumu. Un tur ir, nu, tiek saukti kā pētījumi, bet, kad tu paskaties tos pētījumus, viņi ir ļoti apšaubāmi un ir pētījumi, uz kuriem nedrīkst balstīties pieņēmumi par bērna sajūtām vai attiecībām vai sapratni par kādām lietām. Ir jābūt ļoti uzmanīgi pret tām lietām, kas mums tiek stāstīts. Un bieži tas, kas notiek, tiek apgalvotas lietas, kurām īsti nav pamata. Pieņemsim, nesen Latvijā, nu, mūsu pēdējā gada laikā vairāk ir bijis aktualizēts tas jautājums, viendzimuma attiecību jautājums. Un tas, kas apmēram kādu pusgadu atpakaļ parādījās Latvijas televīzijā sižets par to, ka tiek apgalvots mūsu pašreizajā Latvijas sabiedrība ir atbalstoša šāda veida attiecībām. Un tad, kad tiek prasīts, nu, uz ko tad tu balsties? Tad beigās izrādās, tas apgalvojums ir balstīts uz pavisam savādāku pamatu. Un tas apgalvojums ir balstīts, kur ir aptauja apmēram 1000 cilvēku starpā, kur tiek uzdots jautājums, vai tu atbalsti divu cilvēku kopdzīvi? Kur nav runa par to viens vai divi dzimumi. Vienkārši, vai tu atbalsti, ka divi cilvēki dzīvo kopā? Un tie cilvēki atbalsta, saka, jā, es atbalstu. Bet tie, kas to datu interpretē, viņi pagriež pavisam savādāk. Un līdz ar to ir ļoti, ļoti uzmanīgi jāskatās, kas ir tās lietas, kas mums tiek mācītas, uz kāda avota, pamata tas tiek veidots. Un tad, kad beigās tu saproti to pamatu jautājumu, kad jautājumu atbildētājs līdz galam nav sapratis to nu, viņš ir atbildījis tā, kā viņš saprot. Bet tas, kas tos datus ir dabūjis, interpretē pavisam savādāk. Un šajā gadījumā tas ir tā lieta, kas tiek pārmesta, kad nu, tas nav korekti uzdot jautājumu, pēc tam viņi interpretē pavisam savādāk. Tā kad attiecībā pret gurnu apjošanu ar patiesības jostu, lai mums visu laiku prātā tas stāv tas pamats, Kristus ir mūsu patiesība kā kristiešiem. Un visos jautājumos primāri meklēsim, kas ir tās lietas, ko mēs zinām. YouTube ir interesants tāds sižets, kur mazam puisim, nu, skolotājs saka, nav tā lieta un nav tā lieta,
un pieceļās viņš viens neliela auguma puika, un viņš saka, kad piemēram neeksistē augstums, bet eksistē siltuma trūkums. Nu, piemēram, vai neeksistē tumsa, bet ir gaismas trūkums. Vai neeksistē ļaunums, ja Dievs, ja cilvēks sirds ir mīlestības attiecībā ar Dievu. Un nu, tas mazais puika ir vēlākais Alberts Einšteins. Un ja ir iespēja paskatīties ļoti interesants sākumā apgalvojumu, kur liekas, ka loģiski tiek pamatots, bet izrādās, ka pat zinātni daudzos gadījumos apgalvo to, ka tās lietas ir pavisam savādākas. Otrā lieta, kas mums tiek aicināta saistībā ar mūsu gari ieroču bruņām, būtu saistīta ar to, ka mums būtu jātērpās patiesības bruņās. Un no vienas puses mēs jau varam teikt, ka mums kā kristiešiem ir aizsardzība. Protams, ka mums ir aizsardzība. Bet kā būtu, ja mēs mājās pēc tam vēlāk pārlasot šīs gara bruņu salīdzinājuma lietas, kad varbūt citam tas pat noder tīri fiziski. No rīta mēs pieceļamies un mēs garīgi sev apģērbjam. Mēs uzliekam jostu, mēs uzliekam bruņas. Nu, vēlāk mēs tur cepuru uzvilksim un tad kurpes. Kad mēs varam burtiski sevi ieģert tādās gara aizsardzības lietās. Mums ir jātērpjas patiesības bruņās. Mūsu emocijas bieži ir augšā un lejā. Un tas, kas bieži tiek, nu, lai saprast pretpolus, piemēram, pāris ir iepazinies nedēļu, un pēc nedēļas jau puisi saka, tu būs man, vai tu esi gatavs būt pa mani CEO. Un tad, ja tas pāris ir nāk pie mācītāja, tad tas mācītājs bieži prasīt, nu, cik tu jūs ilgi esat kopā? Un vai jums ir bijis pirmais strīds, un kā jūs ar to strīdu tikāt galā, un vai tiešām nedēļa ir pietiekama, lai jūs varētu tā apstiprināt, ka jūs arī kā cilvēki varēsiet atrisināt problēmas un būt ilgstoši kopā. Un tas varbūt ir tāds pārsteidzīgs citos gadījumos lēmums, kur tā brīža labsajūtas iespaidā ir uzņemt lielu apņemšanās. Un citreiz atkal ir otrs grāvis, kur mēs esam tādā emocionālā bedrē un ir sajūta, kad neviens mums nesaprot un mēs esam no kādiem cilvēkiem pārmesti. Un sadzirdam varbūt lietas, kurām īsti varbūt ir kāda pamatnā. Un citreiz cilvēkiem ir varbūt sakāpināts tik traku tā situācija, kad, nu, nezinu, piemēram, cilvēks stāv pie letas, viņš teikt ir gatavs paņemt pārtikas lietas un netāls sēž pie galdiņa kādu cilvēku un tie cilvēki smējās. Un tam cilvēkam var likties, ka varbūt viņu izsmēja. Bet varbūt tie, kas pie galdiņa sēž un smējās, varbūt viņi smējās pilnīgi pavisam par citām lietām, bet tas cilvēks ir tā sakāpinājis sevi un viņam varbūt liekas, ka vienmēr es tieku aprunāts, vienmēr es neesmu no viena saprasts. Mums tagad, nezinu, attiecībās ir grūti un es redzu tikai vienu izeju. Nu, tas pirmais ieteikums ir sevišķi par patiesības bruņām vai emocionālo stāvokli, gan emocionālā kalnā, gan emocionālā bedrē, darīt visu iespējamo, lai tās emocijas dabūtu uz vidējo līmeni. Tie, kas ir tajā kalnā, viņas dabūtu bišķi lejā. Varbūt viena nedēļa esot kopā ir pa īsu, lai saprastu, pieņemtu to lēmumu. Mums vēl ir kādas lietas jāiepazīst vienam ar otru. Un varbūt nav nemaz tik slikti, varbūt tiešām ne jau viņi smējās pa mani pie tās pārtikas saņemšanas vies, bet varbūt viņi smējās pa kādu citu humoru, kas nav saistīts ar cilvēku izsmiešanu. Vienkārši varbūt viņi, kāds no tiem pie tā galda esošiem, viņš stāsta kādu pārpratumu, kas ir iznācis ar viņu, un citi smējās līdz ar viņu. Un varbūt nav tik slikti, kā mēs citreiz esam iztēlojušies. Katrā ziņā to, ko bieži iesaka, tajās situācijās, kad mēs redzam tikai vienu izeju, vai nu ļoti labās, vai ļoti grūtās situācijās, ka mēs esam spējīgi atrast kādu cilvēku, kuram mēs varam uzticēties. Un uzticoties šim otram cilvēkam, mēs varam līdzdalīt, un varbūt tas cilvēks no malas var palīdzēt
saredzēt varbūt kādas vairākas lietas. Jo tajā bedrē, kur, nezinu, cilvēki saka, es redzu vienīgo izeju, mums kā pārim ir jāšķirās un padaloties ar to otru cilvēku, izrādās, ka viņš atrod nevis tikai vienu izeju, bet viņš saredz trīs iespējas, kā rīkoties. Un tas ir bijis daudzos gadījumos ļoti vērtīgi. Tie, kas ir gājuši sabata gadam cauri, un sabata gads ir tāda, manuprāt, laba pieredze, kur ir sevišķi kalpotājiem, kas ilgstoši ir bijis iesaistīts kalpošanā, kad katru septīto gadu viņš ņem pārtraukumu. Kad viņš nevis aktīvi turpina kalpot, bet viņš ir atradis kādu, kas viņu aizvieto uz šo periodu, un ka viņš var garīgi atspirkt. Un runājot ar vairākiem cilvēkiem, kas notiek šādā sabata gada periodā, tad neatkarīgi no tiem cilvēkiem viņi līdzdalījuši līdzīgas tendences. Kad pirmajā sākuma periodā ir sajūta un nāk, var teikt, tādā uzplūdu veidā visi tie pāri darījumi, kas ir bijuši pret mani. Un tad ir tā sajūta, bet viņš nepareiz rīkojās pret mani. Es biju labs, bet kā viņš tā varēja? Un nāk augšā visās nosacīti nesmukās lietas. Un tad ir otrs posms, kur ir notiek sevis izvērtēšana. Un nedaudz tas fokus tiek pamainīts. Un no skatīšanās uz otru kļūdām mēs sākam skatīties sevi. Jā, es pārmetu tam, bet kā tad es rīkojos? Vai es vienmēr esmu bijis tas, kurš ir bijis visiem grūdieņiem vai tiem, kas ir cietuši klāt? Vai es esmu bijis tas, kurš ir bijis vienmēr visiem iedrošinātājs? Vai es esmu bijis tas, kurš nevis no otra novēršās, bet esmu ar viņu kopā? Un izrādās, ka arī es jau neesmu bijis tas piemērs, tas labākais. Un sabata gada tas ja sākumā būtu tā otra kļūdu meklēšana, un tad kļūdu meklēšana sevī. Bet tas tā trešā daļa, manuprāt, ir vis tāda nozīmīgākā, jo tas jau ir vairāk ceļš, ar ko tālāk? Vai es turpināšu dzīvot joprojām redzot tikai otru kļūdas vai tik daudz apdedzinoties sevī, kad es neko vairāk negribēšu uzņemties, vai tiešām tas ir, ko es gribu nākotnē darīt. Un tas ir, tas pēdējais posms ir tāds posms, kas liek atjaunoties. Varbūt kādos gadījumos piedot tam, kurš ir izdarījis pāri pret mani. Varbūt citos gadījumos pašam būt tam, kurš iet un izlīdzinās ar otru cilvēku un izrunā tās grūtās arī lietas. Bet emocionāli mēs ejam augšā lejā visu dzīvi un tas primārais, tas, kas būtu pats vienkāršākais priekšlikums. Ja jāpieņem liels lēmums un ir iespēja izvēlēties, izvēlamies dot atbildi nākošajā dienā. Kad mēs esam to jautājumu pārdomājuši, izlūguši, izgulējušies, un ka mēs esam spējīgi pateikt, es emocionāli esmu izsvērš lēmumu, un pēc 10 gadiem es varēšu pateikt, nevis man kāds pierunāja, vai izspieda, vai, nu, katram tur tā savu versiju. Un draudzē to jau ir sevišķi redzēt, nu, kad, nezinu, katrā kalpošanā būtu nepieciešama cilvēku, un kāds cilvēks aktīvāk sāk darboties un sāk, nu, vai tu būtu gatavs nākt iesaistīties, un tas cilvēks piekrīt, un paiet gadi, un ko tas cilvēks saka, kā mēs viņu esam iesaistījuši. Un cits teiks, tas uzaicinātais un tā tik ilgi tur spieda, kad es nepieņēmu brīvprātīgu lēmumu, bet man var teikt piespiedu kārtā, lika to darīt, jo ja ne es, tad kurš tad cits. Bet kā būtu, kad mēs savā arī kalpošanas darbā draudzē darītu to kalpošanu, kas mums ir uzcēta no Dieva ar prieku? Nevis sakos tiem zobiem, nevis, nu, ja ne es darīšu, tad kurš cits, bet ka mēs varam tiešām darīt to ar prieku. Un varbūt ir kādas lietas, kuras mēs pa daudz esam saņēmuši. Un varbūt ir laiks kādam nodot citam stafetu vai izlūgt par to, kad ir kāds nākošais, kuram ir jābūt un jādara to vietu. Un jā, varbūt ir arī citi brīži, kur mēs varam teikt, es esmu tik izpumpēts, tik izsūkts, kad es patreiz neesmu tajā brīdī, kad es varu dot. Un man ir jābūt tam, kuram ir jābūt saņēmējiem. Ir labi, ka mēs arī atzīstam šo brīdi, un ka mums ir blakus kāds cilvēks uzticams ar garīgu pieredzi, kurš spēj pateikt un iedrošināt, kā mums būtu rīkoties.
kājās mums ir jāuzvelk apņemšanās kalpot miera evaņģēliem. Un romiešu karavīra ekipējums svēra vidēji apmēram 30 kg. Un bieži dienaks laikā bija jānosoļo ap 30 km. Tāpēc šiem apaviem bija ļoti liela nozīme. Un Cēsis jau arī ir tāda vieta, nu, nezinu, citreiz ir tā, ka varbūt tu sabraucies vairāk var pastāstīt vietēm, nekā vietēja paša zina, ja? Bet šī ir vieta, kur, nu, kura ir bijusi īpaša vieta soļotājiem, jo centrā baznīcā patreiz jau ir atklāts tā saucamās Jēkaba ceļa gliemežnīca, gliemežnīcas mozaīka. Un tā sākotnējā ideja bija tāda, ka tātad mēs no tradīcijas zinām, ka apostols Toms, neticīgais Toms, aizgāja un evangelizēja līdz Indijai. Bet apostols Jēkabs ir aizgājis līdz Spānijai, nu, tā distance ziņā, ja? Un tas, kas ir noticis, kad ir Spānijas rietumdaļā, ir viena baznīca, uz kurien dodas ļoti daudz svecernieki. Un populārākais maršruts ir no Francijas dienvidiem līdz tai Spānijas baznīcai, bet tie, kas iet lielākus gabalus, tad sākot no savas dzimtās zemes virzienā uz Spāniju, tad tas ceļš arī iet cauri Cēsīm. Un paskatieties tādu Jēkaba ceļa posmu, sākot no Valkas līdz Rīgai ir posms, ejot cauri Cēsīm. Jo arī Cēsu baznīcas drupās ir atrasti gliemežnīcas, kas ir kā pamats apgalvojumam, kad jau ļoti sen no šīs teritorijas ir cilvēki gājuši šajā svētceļojumā. Gliemežnīca ir apzīmējums šim svētceļnieku posmam. Un iepriekš bija no Rīgas uz Lietuvas teritoriju viens ceļš, bet tajā ir divi ceļi izveidot. Tā kad Cēsis ir vieta, kurā ir uzstādīts arī Cēsu centrā gliemežnīcas vizuāli redzams un arī bultiņas, kas parādās. Un tas viens posms parasti ir nu, starp 20-30 km, ko jāiet. Ir iespēja tur, lai būtu lielāka interese, tad citās tajās vietās ir tāda zīmola, kur tiek iespiesti, ka tu esi tur izgājis un standartā tā doma būtu, ka tu eji ar kājām. Ideālā variantā kā svētceļnieks, kad ejot, tu pārdomā kādas kristīgas lietas, bet nevienmēr visi, kas iet, arī iet un pārdomā kādas garīgas lietas, un ir arī piedāvājums ritiņiem to posmu iet. Bet Cēsis ir tā vieta, kur arī šeit dodās daudz svētceļnieku cauri un iet apmēram tos 30 km dienā. Un tad, nu tā, rupi rītnot, bez lielas bagāžas, pieaudzis cilvēks, stundas laikā var noiet apmēram 5 km. Nu, apmēram tā, 4-5 km. Tas nozīmē 30 km bez pārtraukuma būtu jāiet, nu tad pareiz, jo vismaz 6 stundas. Tas ir tāds pārtraukums, bet protams, jo tu vairāk ej, jo tu vairāk nogursti, un tur ir viss kopā jāstāsta. Laikapstākļi, ātrums, ceļš, apavi, apģērbs, un viss kopā. Bet Cēsis ir vieta, kurā arī vizuāli ir šis atgādinājums par gliemežnīcu kā svētceļnieku simbolu. Un, ja ir iespēja palasiet, ir tāds ļoti interesants autors Benjins svētceļnieku gaitis, kur arī viņš salīdzina, kad ir viens svētceļnieks, kurš dodas ceļā, un pat ceļam viņš visu kaut ko satiek. Bet tas interesantākais, un šis darbs ir latviski iztulpēts, bet tas interesantākais, kad ir no darba sarakstīšanas brīža līdz šim ir pagājis ļoti ilgs periods, bet sajūta, ka tās aprakstītās lietas nav ietekmējušas, nav mainījušās. Nu, turpinām vēl pa to apģērbu. Jāsatvēr ticības vairogs. Un, ja karavīram varēja, kāpēc tas vairogs bija vajadzīgs, lai ne tikai netrāpītu sev, bet uzcerot vairogu, tad varētu bultas, kas devās ceļā viņas atvairīt. Nu, būsim uzmanīgi ar to, kas ir tās lietas, kas mūs iespaido. Un citreiz tas, kas notiek, ir laika gaitā mums
sāk stāstīt lietas, kas varbūt sākotnē bijuši pavisam ar citu nozīmi. Un kādi cilvēki teiktu, o, vecie baptisti aizliedz iet uz teātru, vecie baptisti aizliedz skatīties, nu cīries, tiek viņi saukt vēlnu kasti televizors, ja? Un tad, kad nu, mēs dzirdām to atsauksmi, bet tad, kad paklausās, nu kāda tā bija tā doma, ja? Tad sajūta ir jau pavisam savādāk. Ja draudzē mēs zinām, ka kāds ir slimnieks un būtu forši viņu apmeklēt, un tad cilvēks saka, nu es esmu tik aizņemts, ka es nevaru aizbraukt ciemos. Un tad, kad tu paskaties, cik tad tu ilgi pie kompes pavadīs, nu vienu filmu, tad divas stundas, nu tu vakarā varētu kāds divas, trīs filmas, nozīmē, sešas stundas pie kompes, tev ir laiks, nu plus vēl Facebook, plus vēl viss kaut kas cits. Bet redzēt to, ka kādam ir vajadzība un būt labi viņu apmeklēt un atbalstīt, tev nav. Un toreiz bija arī tas pamata aicinājums, ka tā lieta, kas paņem ļoti daudz laiku, un mūsdienas dators ir telefona, aizņem arī ļoti daudz laika. Un cīries tā sajūta, ka mēs to pārslodz varbūt uzpūšam vairāk, nekā viņa īstenībā ir. Bet svarīgākais būtu saprast tās prioritātes. Tā kad būsim uzmanīgi ar to, ko mums stāsta, un kam tam, kāds tam visam ir pamats. Mums jāuzņem arī pestīšanas bruņu cepure. Un, nu, ja mēs no rīta piecinamies, tad mēs uzliekam to cepuri, ja? Ķīver. Mēģināt pašu pārlasīt, un varbūt tas tāds labs atgādinājums, ka tā mēģināt tā burtiski sev it kā uzlikt virsū. Tāda garīga aizsardzība. Bet, ja bruņas ir tās, kuras ir aizsargājušas sirdi, tad cepurs simboliski ir tā, kas aizsargā mūsu prātus. Un kas ir tās pestīšanas lietas, kas mums būtu jāpasargā? Mēs citreiz esam, kā kristieši, uztaisījuši lietas, tos nosacījumus, lai būtu tur, kur mēs visi gribam būt debesīs, lielāks nekā tiek prasīts. Jo mums Romiešu vēstules 10. Nodaļa, 9. Pants pastāst par to, kas tad ir jādara, lai mēs būtu debesīs. Tātad, ja to ar savu, pirmais, ja to ar savu muti apliecinās, ka Jēzus ir kungs, burtiski ar savu mēli jāpasaka. Nu, izņēmums varētu būt, kad tas ir cilvēks, kuram nav mēli, ja, kurš nevar parunāt. Un sirdī ticēt, ka Jēzus ir augšām cēlies no mirušiem. Un šī otrā daļa, augšām cēlies no mirušiem, tā jau vairāk nav ticības daļa. Bet, ja mēs lasām literatūru, kur visa kristietība balstās uz to, ka Kristus ir miris, fiziski miris. Un pēc tam viņš ir fiziski augšām cēlies. Jo fiziski augšām cēlies, kāpēc? Tad, kad Toms viņam apšauba Kristus augšām cēlšanos, tad tiek prasīts, nu Tom, nu, ja tu netic, tad dod savu roku un pārbaudi, vai es esmu. Bet šī Kristus augšām celšanās lieta ir tik daudz pētīta, ka mēs varam teikt, mums šī lieta vairs nav ticības jautājums, bet mēs zinām, ka Kristus kā vēsturiskā persona ir bijusi, ka viņš ir bijis gan fiziski miris, gan arī fiziski augšām cēlies. Un nesen es dzirdēju tādu labu, it kā mazu niansu, un Bīblē mums ir daudzas niansas uzrakstītas, kur tiek apgalvots par to, ka tad, kad kad Pēters ienāk kapa vietā un viņš redz atsevišķu salocītu Kristus galvas segu atsevišķu uzliktu, tad lieta, ko tā brīža kultūras cilvēki saprat, bet mēs vienmēr varam saprast, ir ebreja tradīcija. Un ebreja tradīcija būtu tāda, ja mums ciemotos kāda ebreja tautības cilvēks un viņš mums teiktu, kad nu, cik jums te labi pie jums, bet viņš, un būtu jau forši atgriezties, bet ja viņš ir apnācis ar cepuru un viņš ir atstājis cepuru, tad tas ir simbols, ka viņš tur nekad neatgriezīsies. Un arī šajā mazā niansē, kad Kristus augšām ceļoties atsevišķi līķauts ir atstāts galvas sagai, simboliski tiek parādīts, ka Kristus kapā vairāk nekad neatgriezīsies. Ir kā maza niansa, bet cik tas ir būtiski, un Pēters tajā brīdī to saprata. Un cik ir labi, ka mēs to saprotam, tā brīža kultūra, kad mēs spējam to atcerēties. Bet lai mūsu pestīšana
pestīšanas pārliecība nešauba tas mazāk būtiski jautājumi. Un ir cireiz, mūsu garīgā dzīvē dažādi periodi ir tādi, kur mēs gribam nākt uz katru kristiešu sapulcu un pieaugt un būt katrā dievkalpojumā Bībeles studijā lūkšana brīdī, nu, cik vien iespējams vairāk būt. Un cireiz ir pat tāda perioda, kad liekas, nu, man es grūtībām sevi piespiešu kaut vai reizi mēnesī atnākt ticīgo starpā. Un ir arī tādi brīži. Bet neatkarīgi no tā, cik mēs esam bieži, atceriesimies, ka mūsu pestīšana nav atkarīga no tā, cik mēs bieži esam kopā ar ticīgiem. Mūsu pestīšana un būšana kopā ar Dievu ir atkarīga no tā, vai mūsu vārds ir ierakstīts dzīvības grāmatā. Un dzīvības grāmatā mūsu vārds tiek ierakstīts, tad, ja mēs esam ar savu mutu apliecinājuši, ka Jēzus ir kungs, un savā sirdī ticējuši, ka viņš ir augšām cēlies no mirušiem. Tas ir tas minimums. Bet, protams, kā ticīgam, mēs katrs gribam nevis tikai palikt pie minimuma, mēs gribam vairāk attīstīt un saprast paši. Plus vēl, ja Dievs aicina, ka mēs ar tām dāvanām, kas mums ir iedots, ka mēs varam kalpot citiem. Un kāds ir saņēmis aicinājumu braukt uz citu zemi un tur palīdzēt kaut ko darīt. Un cits ir saņēmis aicinājumu, esi uzticīgs tajā darbā, kaut kā mazā, varbūt neredzamā darbā. Varbūt tu esi viens pats lūdzējis un tu tur gadiem viens lūdz un aicini. Nu, ja nu būtu vēl kāds, bet tu esi joprojām viens, nu dari to, ko Dievs tev ir iedevis. Dari to uzticību. Un pēdējā daļa, kas mums tiek šajā garu ieroču sadaļā minēta, ir gara zobens. Mēs neesam tikai tie, kas aizstāvās, bet tie, kas, nu, zobena mērķis nav tikai atvairīt, bet arī iet uzbrukumā. Un mēs varam redzēt ir cevišķi brīdī, tad, kad Kristus tiek kārdinās no Sātana, tad lieta to, ko Kristus atvaira garīgā plāksnē. Viņš min Bībeles pantus. Un tas ir labs tāds varbūt atgādinājums, kad mēs kādas lietas lasot Bībelē spējam varbūt kāds atlaiks vārds atrast. Un es nezinu, kā citiem man pašam ir, piemēram, domājot par kādām rakstuvietām, es cirēs atceros vienu atslēgas vārdu, un tad ir bibele.lv, kur ir meklēšanas lauks. Lai nevajadzētu caur atsevišķām grāmatām meklēt, kur tas vārds tiek lietots, tad caur to platformu izmantojot ir ātrāk iespēja atrast to konkrēto rakstuvietu. Bet, lai arī mūsu garīgajās cīņās mēs būtu nevis tikai tie, kas visu laiku atvairās, bet ka mēs arī esam tie, kuri nebaidamies un ar Bībeles pantu vai kādu vēsti, nebaidamies klusēt. Mums nesen bija piemērs, mēs aizbraucam ar ģimeni uz Tērveti, un Tērvetis tur tāds parks ir, un tagad ejam un nāk viena sieviete, nu viņa tur, nu, kādu no tām iesaistītām personām, nu tur viņiem tur salikts kaut kādas tur sēnes, un tagad, nu, mums tur bišķiņ tā saruna ir. Un es te prasu, no jūs ir meža māte, nu tur nevar cities saprast. Un tā sāk stāstīt, ne, es esmu ragana, kas tev uz vietas strādā. Nu tur ir atsevišķi tāda sadaļa. Un tā, noslēdzot to mūsu sarunu, tas aicinājums bija nebaidīties un pateikt, labi, tu esi ragana, bet Kristus ir stiprāks par tevi. Un lai arī, ko tu pateikt, kā damā tu zini, kā ticīgiem mēs zinām, ka mēs kalpojam pašam varenākam, kas vien ir iespējams. Virs Kristus asiņu spēku, nu nav virs viņa nekas, viņš ir topu, tops. Un arī tajos brīžos, varbūt, kad mēs no apkārtējiem saņemam kādus, varbūt pārmetums vai nicinājums, un ja tas ir ticības jautājums, tad mēģināsim atdalīt, kas ir tā lieta, kas ir, par ko tiek runāts. Varbūt tas ir pārmetums pret mūsu, nezinu, ir cilvēki, ar kuriem ir viegli sastrādēties, no kuriem ir grūti. Varbūt tas ir pārmetums pret mums kā cilvēkiem, jo cirreiz, nu, ķīmiski ir grūti sastrādāties. Bet cirreiz tas ir varbūt pārmetums Dievam. Un esot ar to konkrēto cilvēku ilgākā laika periodā, mēs nevaram ņemt kā atskaites punktu, kad viņa pašreizējā pārliecība ir pārliecība līdz mūža beigām.
20 gadus apakaļ bija tāda grupa Tatū. Divas meitenes ir kā iemīlējušas savā starpā un aicināja uz koncertiem vietās, kur viņas brauca. Arī nāciet meitenes, kurām ir draudzenes meitenes un tu visi ir famosi. Bet tagad ir pagājuši 20 gadi. Un es varu garantēt, ka tās, kas toreiz atnāca divas pīņa vecuma meitenes, pēc 20 gadiem lielai daļai no viņām ir vīrs vai draugs, viņiem ir bērni, viņi dzīvo ģimenes dzīvē. Nu, kad tu nevar ņemt to atskaites punktu, tikai tajā brīdī pārliecība ir uz... Un tie, kas mums ir apkārt esošie cilvēki, ja arī mēs savā ikdienā piedzīvojam varbūt arī tādu vēršanos pret ticības lietām, neņemsim atskaites punktu, kad cilvēks to runā ar pārliecību līdz mūža beigām. Jo mēs ļoti daudz zinām apkārt esošos, kurš saka, o, priekš kam precēties? Pēc gada ir gredzens. Es nekad tā neteikšu, un pēc gada ir. Un katrs ticīgais droši vien arī būtu teicis, es jau ticīgais, nu nekad. Un mēs paši esam nākuši pie ticības. Tā kad tas arī, ja mēs saņemam kādu kritiku un varbūt arī pārmetumu ticības lietās, tad, jā, varbūt ķermeniski, fiziski, emocionāli mēs tajā brīdī nejutīsimies labi. Bet tomēr būsim tie, kas spējam atšķirt, ka tas nav vēršanās pret mums, bet pret Kristu. Un, ja arī tas tajā brīdī cilvēks, un tur varbūt arī dažās situācijas, ir tādi, kas kūda, un tādi, kas ir barā līdzi, un atkal tie, kas ir barā, un citreiz viņam grūti pateikt, jau, bet es domāju višķi savādāk, un ja jau tu tā ticīgais, tur visu baigas likt, kā tur pēc gada tu esi liecinieks cita personas kāzās, lai būtu liecinieks, tev vajag iziet iesveicu mācīt, lai pirms gada tu stāstīji, ka tā visa ticības dzīve ir slikta. Tā kad nebalstīsimies tikai uz pašreizējo cilvēku nosodījumu, jo mums vēl ir aplicis daudz laiks. Un tad, ja mēs arī izjūtam kādu varbūt nicinājumu pret ticības lietām, neienīdīsim cilvēku, bet aizlūksim par to, lai viņš mainās. Jo Dieva gars ir tas, kurš var izmainīt to cilvēku sirdi. Un emocionāli, jā, kā cilvēki mēs gribam, lai visi mums saprot, lai visi mums ieklausās. Un ja arī tas vienmēr nenotiek, tad atcerēsimies, ka tās garīgās cīņas ir pavisam savādāk. Jo kā tas var būt, kad maza tieva meitenīte un sāk par viņu aizlaukt, un viņas tur sāk ārdīties, kur divi tādi buļi nevar noturēt. Tas nav tikai fizisks spēks, kura, nezinu, cilvēki ir kā visu laiku pa kaut ko runā, viņi nespēja ienākt baznīcā, viņam slikti paliek. Nu, baznīca, ticīgo cilvēku izpratnē, citreiz mēs saprotam, ka tā ir telpa. Jo mēs esam varbūt bieži tur gājuši, bet garīgā pasaule tomēr saprot, ka Dieva nams tā nav tikai četras sienas, tas ir vieta, kas ir veltīta lūkšanām un Dieva klātbūtnē. Tur ir pavisam cita pievienotā vērtība. Tā, kad neatkarīgi no tā, kāda ir mūsu pašreizējā apkārtējo cilvēku attieksme pret mums, ja pret ticību, būsim tie, kas apģērbjamies ar gara ieročiem, stiprinamies, esam pārliecināti par savu ticību un arī no tāda Dieva gara saprotam tos brīžus, kad varbūt ir jāklusē, bet kad mums arī ir brīži, kad mēs nevaram klusēt, kad mums ir jāsaka un citreiz varbūt tas ir vienkārši teikums, citreiz varbūt tas ir bībales pants, bet lai Dieva gars ir tas, kurš dod tajā brīdī gudrību, nu kā būtu vislabāk rīkoties. Debes Tēvs, mēs pasakamies par to, ka Tu esi pasaules uzvarētājs, ka Tu esi uzvarējis nāvi. Mēs pasakamies par to, ka mēs varam Tev kalpot. Un mēs pasakamies par to, ka mums kā ticīgiem cilvēkiem nav tikai fiziskās acis, kuras redz kaut kādas lietas, nezinu, kura ērka ir uzbūvēta, vai veikalos kādas ir akcijas, vai ko mēs varam nopirkt, bet ka mums ir atvērts garīgās acis, ka mēs varam redzēt, gan to vēlmi tuvoties Tev un saredzēt tās svētības, ko mēs esam ieguvuši. Gan arī mēs varam ar garīgām acīm redzēt, kur pretinieks ārdās un trako, un kur ir nevis izsmiešana vai nosodījums pret mums kā cilvēkiem, bet kur Tu, kungs Kristu, esi izsmiets. Un mēs lūdzam, lai šie cilvēki savā dzīvē jau līdz šim brīdim varētu saredzēt tās lietas, kas viņiem bijuši kā svētība.
ka tas, ka viņi piedzimuši ar veseliem visiem maņu orgāniem, tā ir bijusi svētība, jo citi piedzimst bez kādas no tām iespējām sajust vai sadzirdēt vai saredzēt. Tā ir vērtība, ka mēs varam to visu piedzīvot. Tās lietas, kas mums ir iedotas līdz šim, jau ir daudz. Un mēs lūdzam, lai mēs... Tad, ja tu mums uzrādi konkrēts cilvēks, kas varbūt izsmeja ticības lietas, kad mēs viņus nekad nenorakstītu, kad mēs jau projām turpinātu uzticīt pa viņiem lūgt, kad mēs jau projām mēģinātu saprast, kādā veidā varbūt arī viņiem mēs varam uzrunāt. Dod savu garu atklāsmi, kad mēs varētu saprast, kurā brīdī ir jārunā laikā un kurā laikā nevajag runāt un kurā brīdī ir vienkārši jābūt blakus, varbūt klusējot un kurā brīdī ir kādas lietas jāiedrošina. Mēs paskamies, ka katrā ticīgā mājā svētais gars, un mēs lūdzam, lai ir sevišķi tajos brīžos, kad mēs tiekam varbūt apkārtējo cilvēku pārprasti, bet mēs zinām, ka mēs ejam tavus ceļus, un mēs ejam tavus gaitas, un rīkojamies tā kā rakstos ir minēts, bet apkārtējie to nesaprot, ka mēs nepieņemtu to attieksmi kā pašsaprotam, ka mēs... saredzētu, ka dieta tavus ceļus ir vispareizāk, ja arī apkārtējie to pašreiz nesaprot, ka mēs turpinātu lūgt par mūsu apkārt esošajiem, ka mēs nevienu no viņiem nenorakstītu. Mēs paskamies, ka katrs tavā priekšā varbūt var saņemt glābšanu. Ja pat noziedznieks, kas tev blakus ir pie krusta, un ja viņš bija pie krusta, viņš bija pelnījis par savu noziegumu tur būt, bet tu viņam apsoli, ka viņš būs pie tevis paradīzē, tad jebkurš grēks, kas var tikt izdarīts, arī var tikt piedots. Mēs paskamies par to, ka mēs varam būt ticīgi nevis tikai tajā pēdējā alpas vilcienā saukt un lūgt piedošanu un mēģināt izlīdzināties ar tevi, bet kad mēs jau patreiz varam iet tavus ceļus. Mēs paskamies par tām visām svētībām, ko tu esi devis un tiešām svētī katru, iedrošini katru, turpināt ticības dzīvi, jo tas ir pats labākais, kas vien var būt. Un tajos brīžos, kad varbūt ir emocionāli bēde, sūti mums kādu, kurš mums var iedrošināt. Un dari arī mūsu tādus, kas mēs saredzam tos, kas ir varbūt garīgi panīkuši, kad mēs varam būt viņiem blakus un viņus iedrošināt, turpināt šo mūsu ticības ceļu tev. Paldies, ka tavs vārds ir patiesība. Palīdz, ka mēs varam viņam sekot. To lūdzam Kristus vārdā. Amen.